Pagājušā gadā nestrādāja 3 mēnešus basēns, tāpēc ir skaits mainījās. Basēns nestrādājās. Bet ja viņi sāk strādāt? Cik rādīja, katru mākstu cietām pierāk to, ka maija mēnesī apmetātais skaits samienās trūkstātību. Un uzturēšu cietām to vēlības, būtēs jāuzu tendrīdē, jāuzu režīmā, 27 grādi, un darbnieks skaits tas pats. Es varu būtēs gribēt, kad varbūt es varētu uz budžetu, tad arī varētu iedot šo skaitļus, cik tas maksātu, ja vasēm strādāt visu savu gadu, un mēs tomēr varētu atkarīties arī šādu te opciju, jo tomēr nu, daudz kur Rīgā nu, tie vasēm bija nodrošina šo kalētāju visu savu gadu. Īpaši mums, piemēram, bērnu jaunieši trenējās un viņi darbojās, ka viņiem ir 3 mēnešiem vai 4 mēnešiem, viņiem izprīdze šis trenīgs process un trenīgs cikls, un tāpēc ir šie rezultāti nav nekādi. Jā, varu būt rīt. Pamēģinām, jā, tad būtu man tās uzmēģīgi. Pavasadalī ar mazo basēju bērnu un lielo basēju. Ar trīt? Jā, varbūt nav. Lielo basēju nebūtu jāgās.
kad te pele tie, kad to tādā apsārts, divi gadi, kā saka, uz maju mēnesi, viņa visi iemācīja spēlēt, un viņa mazā basēņā vēl nav ko darīt. Cik tā? Nu, varbūt viņi nav ko maistā? Nu, varam tādēt. Uz vasmas tādēt, ko maistā. Es gribēju tieši otrādāk teikt, ka tieši lielais basēņas. Lielais, un tas vairāk teikt. Ir vairāk vajadzīgs nekā mazais. Jo, ja mēs mazēm šo pirkā, šai nogriežu, un lai šūdeņi... Ja mēs vēlamies rezultātu no mūsu sportistiem, tad nevar viņus atdraukt no 4 mēnešu nostarnot. Man tad es noteikti nevar būt. Cik mums ir jāmeši peldētāji, kas mums ir kaut kādā Latvijas īmenī, kaut kas tāpēc? Nē, nu tur ir individuālā darba BC treneri, kas lasa veidoja apmācības grupas. Un tiek apmācīt bērni, katru gadu apmāc vairākā to, kuris kaut kas 130 bērni tiek iemācīt peldē. Un arī ir tāds grupiņas tās, kas jau pilnveidās ar mēstrību, nu kaut kādā citā līmenī. Viņi piedalīšu kaut kādā draudzības sacensībās, kā basēdiem kaut kādā sacensības tiek rīkos, kur viņi startē. Startē individuāli. Tas nav par kādā, bet ir lokas, kā rodu un tā tālāk, tas ir jau pats savu. Es gribēju varbūt tās malāk kungam atbildēt jautājumu, ir tāds pats basēns kā mums, un arī pašā laikā viņš arī ir pabeigts. Tikai, ja mēs skatāmies, tad Jelgava gājuši to pareizot ceļu, viņi veidoja nu, šo sporta skolu, tad savu basēnu, jo jebkuru basēns, tā ir sporta bāze, kurš tiek izmantots. Un, ja mums šāds resurss ir, tad arī mēs varam sasniegt nu, daudz kvalitatīvāk par šo pakalpojumu. Tāpēc te arī pārstāvšas jautājums, varbūt tās ne sporta skola, varbūt tās kādā sporta sekcija, vai tas būtu tomēr laidīgi, ka šī te basēna, ko mēs runājām, ir pagājušajā gadā, tas to vajadzētu varbūt tās ir pagājumās, kādā veidā to vajag iekšu. Tu vajag, Es domāju, ka varētu pievienot jūs vienkārši, nu... Nezinu uzvārdu, bet... Jā. Par lēmu projektu. Par lēmu projektu.